Re, viss ēters ir te! Tikties basketbola laukumā ar pašu Dāvi Bertānu, nobloķēt viņu un uzvarēt. Tādas iespējas šodien bija Siguldas basketbolistiem, atklājot Bertānu ģimenes dāvinājumu pilsētai 3-3 basketbola laukumu. Turpina Madara Līcīte. Basketbols palīdzējis atrast savu ceļu dzīvē un piepildīt vispārdrošākos sapņus. Tāpēc, lai mudinātu arī citus Latvijas jauniešus pievērsties basketbolam un attīstīt viņu spējas, Bertānu ģimene uzdāvinājis siguldiešiem 3x3 basketbola laukumu. Uzvalkam 5 sniegs un būs. Gribās tos laukums taisīt tādās vietās, kur ir pēc iespējas lielāka nepieciešamība, kur būtu varbūt tāda atsaucība, kur nāk bērni labos laikapstākļos trenēties, spēlēt, izpriecāties. Un protams, ka ņemot ārā, ka šeit bija diezgan tāda čābīga situācija tādā ziņā. Un gribējās tiešām, lai ir tā, ka ir kaut kāda vērtība tam laukumam arī nevis tikai ķeksīšu pēc to izdarīt. Siguldas sporta skolas audzēkņi iemēģina roku, lai vēlāk plecu pie pleca spēlētu kopā ar Bertānu. Ļoti forši. Jauni grozi, dzīvoju Siguldā, nāk šeit spēlēt šis vienīgais laukums ārā. Mums ļoti patīk šis laukums, jau iepriekšējais jau bija viss šeit jau nolietots daudz. Beidzot ir normāli attīstīts un atjaunots un jauni ļoti patīkam, ka var piedalīties spēlēs dažādās ikdienā nākt šeit. Es arī trenēju basketbolu. Kāds ir sajūta, ka šodien vajadzēs spēlēt ar pašu Bertānu? Tas ļoti lieliski. Es vēlētos spēlēt ar Bertānu. Es tā, jā. Gribu arī savu profesionālo karjeru basketbolā? Es nezinu. It kā jā, es gribētu, bet daudz darbs jāliek iekšā priekšā. Lai arī auguma pārstāvs ir ievērojams, jaunie basketbolisti nezaudē cīņas sparu. Pēdrīs! Palmetiens! Vēl putri Basketbola laukums Siguldā ir otrais Bertānu ģimenes dāvinājums Latvijā. Pērnlīdzīgs laukums tapis Valmierā. Sportists uzsver, ka turpinās atbalstīt jaunos basketbolistus. Es noteikti no cilvēkiem gaidīšu ieteikumus un piedāvājumus, un kur varbūt ir nepieciešams un vajadzība to darīt. Un tad izsvērt un apdomāt, un protams, ka labprāt gribētos tā to turpināt. Ja iespējams, varbūt katru vasaru pa laukumam. Jaunajā Siguldas basketbola laukumā varēs trenēties ik viens, bet Bertāns jau drīzumā dosies uz Ameriku, lai pievienotos savai NBA komandai Dallas Mavericks. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.